Jā. Tagad ir tiem, kas skatīsies ierakstā, es vēlreiz saku labdien, un liels prieks pievienoties ar jums kopā un pārslēdzot kameru uz zīmēšanu. Es paralēli arī stāstīšu, par ko mēs šodien zīmējam, un lai noskaņotos uz tēmu. Un šī dienas tēma tātad ir durvis. Jums minēju. Patreiz mēs bišķiņ apcerēsim. Tas nebūs kā zīmējums uzreiz. Mēs bišķi tā kā iesildam neironus mūsu šajā tēmā. Tikai kā apcerējums patreiz. Durvis. Un es arī, kā minēju, durvis un aiz durvīm. Gribētos jau teikt, ka burvis, ja, kurš ar brīnumu noiņas palīdzību, tā, viens vēziens un viss notiek pēc zelta ziltiņas vēlēšanās un pēc manas gribēšanas. Jo es taču gribu. Es gribu, lai būtu tas, lai būtu darbs, lai būtu mašīna, māja, lai būtu skaisti, lai būtu viegli, lai būtu vēl nezinu kā. Un šajās gribēšanās un vēlmēs brīžam ir tik grūti sapīties, jo vienā brīdī liekas, paga, kurš ir tas, kurš vēlas? Es, mans ego, māma vai tētis, bērni, vīrs, draugi? Kas ir tas, kas saka šo vēlēšanos? Un šis ir tas brīdis, kad mēs pirms durvīm, es aicinu apstāties pirms šīs te, ja, un gribētu teikt, te arī uzmanīgi paskatieties sev, vai jums ir durvju tēls pirms kaut kā jauna atvēršanas. Un šeit mēs bišķiņ par tēmu. Tēma, es zīmēšu vispārīgi. Jūs varat šo pašu algoritmu izmantot. Tas var būt veselības tēma. Tā var būt jaunas prakse kā darbs. Ja? Tas var būt attiecību tēma. Tā var būt izglītība vai izglītošanās. Arī jaunas valodas. Tas var būt jaunas iespējas kā, pārcelšanās uz jaunu darba vietu, uz jaunu valsti, uz citu valsti, uz citu vietu, uz citu pilsētu. Ja? Būtībā tēmas jebkādas, kas jums var būt aktuāls. Tātad ir kaut kas iepriekš bijis, kaut kā jauna, sākumā mēs šeit stāvam. Tā kā robežšķautnes starp pirms un pēc. Kādam tās būs durvis, kādam tie būs vārti. Šajā gadījumā es neaicinātu to uztvert kā tuneli. Bet tik tiešām durvis vai vārti, un kur ir šīs te rāmis. Durvis ir ciet patreiz, ja, kuras tiks atvērtas. Pamēģināt atcerēties pilnīgi vienkāršas situācijas, kad durvis atverot, skolas durvis, atverot durvis, augstskolā, jaunā darbā, durvis pirmā dienā atverot. Jebkāds kaut kas, kur šī te atvēršana notiek. Es ļoti uzmanīgi aicinātu pie tā, ka mēs sakam atvērt sirdi. Jā, tā tas ir, bet ļoti uzmanīgi, jo tomēr tas var notikt dažādos veidos. Un tad, ja mēs sakam atvērt sirdi, mēs tomēr papildinam. Atvērt sirdi kam? Atvērt sirdi. Un tādos gadījumos, kad mēs sakam atvērt sirdi, mēs pasakam arī, kurš lai atver sirdi. Ne ķirurgs. Ja? Uzmanīgi, ko vēlamies. Uzmanīgi ar vārdiem. Tāpēc, gribētu šeit teikt, atvērties jaunām iespējām. Tomēr apdomāt, ka jaunas iespējas ir kā tauriņi,
kuriem nevis dzīties pakaļ ar tīkliņu ķeramo, bet gan pašiem kļūt kā ziedam, kur tauriņi iespējas atlido pie mums. Bet, lai kļūtu par šiem te ziediem, mums ir pirms tam tāds ravēšanas vai tīrīšanas darbiņš jāpaveic. Tāpat es ticu, ka mēs esam kā magnēti, kas pievelk. Ja? Bet, lai būtu, tam ir jābūt tīram šim te magnēta virsmai, kas raida. Un, ja, tad šī te būs kā durvis, ko iedomāties. Un šos te, kļūstot par šo te ziedu vai kas tauriņu iespēju, tik ļoti saista, ka tās vienas aiz otru atveras šis te zieds. Un šo te mūsu stāvokli raksturotu tādi vārdi kā atvērtība, kā uztvēršana, kā ļoti svarīgais gatavība dalīties. Ziedi tikai dalās, viņi zied savam priekam par prieku, sev par prieku un dalās tajam ar bitēm, ar cilvēkiem, ar putniem, ar dabu, ar visu. Ja? Viņu uzdevums nav patikt. Piepildītība. Medus, nektārs. Nektārs. Ar ko dalīties? Rāmums. Spēja brīnīties. Izlēmība. Izlēmība tiekties tajā plaukšanā. Spēja brīnīties, arī tāda pielāgošanās, bet pielāgošanās kā tāda adaptācija. Līst lietus, ziedi aizverams. Spīd saule, ziedi atverams. Ja? Tātad spēja tādā nekontrolēt, bet pārvaldīšanas spēja. Ja? Iespējams, ka šajā tēmā jums vēl nāks kādi vārdi, kas jums svarīgi. Sāksim. Pirms sākam zīmēt, mēs paņemam lapu un 2 minūtes rakstam vārdus. Ņemu jaunu lapu un bišķiņ ievibrēsim šo tēmu ar 2 minūtītes. Un jebkādi vārdi, kas nāktu prātā, vai nu jums ir konkrēta tēma, vai rakstam kādu tēmu, ko gribētos, arī jūsu kādu vēlmju ieceru sakarā, par to, kur jums ir sajūta, gatavība kaut kam jaunam. Un vēl kas ir, ļoti aicinu vārdus rakstīt arī tādus, kas saistītos ar neizvairīties par to šaubas, nedrošība, izmisums, neticība. Pamēģinam, ja? Jebkurā tēmā vēl piezīmē. Mēs skatāmies šī te, 3 daļas, kur ir ķermenis, emocijas un prāts, kā domas. Un zīmēšanas laikā es jūs aicināšu mēģināt būt fokusā klātesoši, jebkurā, kas no šiem te ķermenis kā sajūtas. Emocijas kā emocijas, prāts kā domas, kas jūs nāks klāt, ja zīmēšanas procesā, kas vai uznirs. Un tāpēc sākam. Tēmu es saku atvēršanās. Atvēršanās, varbūt kādam tēma būs atvērtība, bet
Jūs varat pierakstīt arī savu konkrēto tēmu, par ko jūs zīmējat. Un uzņemot 2 minūtes, telefons, nākam, aiziet, jebkuri vārdi plūsmā. Viss. Skaists cipars 11,22. Nu ko, uz priekšu. Griežam lapu otrādāk, un šajā situācijā es jūs aicinu lapu vertikālā veidā, kurā mēs šajā sākumā iezīmējam ne pa vidu, bet tā bišķi centrēti, bet lapas apakšā atstājot vietu, mēs ieskicējam šo te durvju apjomu. Ja? Ieskicējam un bišķi sajūtam, kādas ir. Durvis ir ciet. Durvis ir ciet. Un pirms mēs esam pienākuši pie durvīm, es aicinu jūs patreiz, mēs pieskarsimies 5 svarīgām jomām, kuras mūs var traucēt, vai ne jomas pašas traucē, mūsu domas par šīm te jomām, sfērām, kas traucētu, kas radītu ierobežojumus vai traucētu šķēršļus, brīvi plūst enerģijai, brīvi ļauties atvērties durvīm un pārkāpt tajā jaunajā pāris slieksnim, lai piedzīvotu šo te jauno un ar pilnu spēku, ar drosmi. Un tāpēc es aicinu apzīmēt 5 sfēras, un tās būs kā, jūs varat jebkādas formas figūras, varbūt viņas būs jums apli, varbūt kvadrāti, varbūt taisnstūri, varbūt kaut kāda neregulāra forma. Ļaujieties, lai kāda tā būtu, te nebūs nekas nepareizs. Varbūt kādam 3 stūri būs. Neuzsveru par to, ko jūs mākat vai nemākat, bet tādā ziņā ar 3 stūriem strādāt, ļaujam šeit būt. Un pirmā, kas būtu tēma, kas ir sevis pieņemšana. Vai es līdz galam, jaunajā dodoties, sevis pieņemšana, kādas domas man traucē? Domas, kas, nē, man ir bijusi kāda nepatīkama pieredze, un es saku,
Nu, nezinu. It kā gribētos iet tajā, bet, nu, šaubas. Jūtu šaubu klātesamību. Un tajā brīdī es šo te figūru, sevis pieņemšanu, viņa ir, es pilnīgi jūtu, kā roka bija saspringusi. Un es viņu atzīmēju. Es neatzīmēju ar cipariem patreiz neko. Un šajā figūrā es ātri uztaisu izmetumu. Ja? Ja tas var būt kaut kādas šaubas par sevi, ja? Ka man nesanāks, es izgāzīšos, man par maz zināšanas ir, vēl, man ir slikta pieredze, varbūt tomēr nē. Durvis ir daudzas. Un tajā brīdī es saku, es atzīstu, ka manī ir šīs domas, kas mani ierobežo, drosmīgi atvērt šīs durvis. Un es sāku nopaļot visus šos stūrīšus, kas šajā izmetumā ir radušies. Vispirms šo te izmetumu. Visu nopaļojam. Patreiz mēs, ja ir kāda šāda līnija te līdz tai figūras malai, es viņu aizvelku te un arī nopaļoju. Pievelku klāt. Ja ir kaut kāds tāds stūrītis, arī to es līdz figūras malai novelku un nopaļoju. Un visu šeit mierīgi un ar tādu es pieņemu un atzīstu, ka manī šādas domas var būt. Būs domas, kuras es uzreiz nevaru atpazīt, un šādi te nopaļojot uzreiz automātiski vēlme šo figūru padarīt pēc iespējas apaļāku. Es pieņemu. Sevi ar savām domām, es atzīstu viņas, es ļauju viņām būt. Un ja ir kāda vēlme vēl kādu figūru, ja ir vēlme vēl kādu līniju papildināt, droši to dari. Ja? Šis viss patreiz notiek pie durvīm, kas ir ciet. Tādā pirms sliekšņa, uz sliekšņa stāvot. Nākamā, kam ķeros klāt, ja? Atkal tēma par citiem. Ja es iešu šeit jaunajā, ko citi teiks, kā citi uz to reaģēs, un man var būt bažas par to, un es šo tēmu citu pieņemšanu. Es pieņemu, ka citiem var būt savs viedoklis. Un ja man ir, sāku jau teikt, ka es pieņemu un automātiski jau aplis sāka veidoties, bet šajā tēmā ir kādas domas vai ir kādas pārliecības vai ir kādi priekšstati, ka citiem sanāk labāk. Citi var, nezinu, kādam var būt doma, ka noskaudīs vai it kā tādas domas nav, bet ne visas domas mēs varam arī sev skaļi atzīt. Tāpēc, lai kādas tās būtu, es uztaisu izlādi šajā tēmā, es pieņemu citu domas, citu viedokli par sevi, par to, ko es daru, un es ļauju tam būt. Es atļauju citiem sev nepatikt. Man nav visiem jāpatīk. Es atļauju, ka kāds var mani nemīlēt. Es atļauju tam būt. Un es esmu mierā ar to. Respektīvi, šeit mēs, kā mazas izlādes, uztaisām to, ka zināmo un nezināmo, kas mums varētu iespējami traucēt. Iespējams, ir kādas pieredzes, kad mums esam ar to saskārušies. Ja ir kaut kas ir izgājis ārpus apļa, un ir sajūta, ka
man traucēja šī tāda astīte. Es viņai ļauju iziet ārā. Es izvelku ārā. Bet arī tad, ja iziet ārpus, es nopaļoju šo līniju. Nākamā tēma. Par citiem vēl var būt kādas domas vai kādi uzstādījumi vai priekšstati, ja, ka es citiem nevaru uzticēties. Mani pievils citi. Citiem, kas vēl var būt, pie citiem var būt arī ģimenes pieredze. Pie citiem var būt arī dzimtas pieredze. Ja? Te ir tas, kur mēs miedarbojamies, un tas, ko mēs domājam, vai ir priekšstati zināmi mums, ko mēs skaidri zinām. Ja es pārbraukšu dzīvot uz citu valsti, vecāki to negribēs, ja? Vai slikti jutīsies, vai vēl kaut kā. Vai, ja es uzsākšu jaunu biznesu, ir sajūta domu līmenī, jo domas būs tās, kas radīs sajūtas, ka ģimene mani neatbalstīs. Un tas ir tas viss, ko mēs varam šajos te sfērās izlikt ārā, kā izlādi. Ja kādu no šīm te sfērām jums būs pēc tam, pēc zīmēšanas vēlme vairāk izstrādāt, es noteikti iedrošinu ņemt kaut vai A5 formātu un atsevišķi izstrādāt par šo te tēmu vai šo domu, kas ir parādījusies, atsevišķu ierobežojumu noņemšanas algoritmu. Ekspres variantā kaut vai. Ja? Bet tas būs kā šīs te tēmas papildinājumi. Kopīgās tēmas izīšana jaunajā. Cita, ko mēs šeit atrodam vietu tādai tēmai, kas saucas dvēseles ceļš, kur šajā es jūs aicinu apzīmēt figūru, kurā jūs šaubaties par to, kas ir jūsu aicinājums. It kā viena lieta patīk, bet varbūt cita, bet varbūt, ja es sākšu šito, un tad es nokavēšu darīt to, un laiks iet, un vēl kaut kas, bet kas tad ir īsti mana lieta? Ja visi šī te penterēšana uz riņķi, un nekas nenotiek. Tāpēc šādā es jūs aicinu atrast vietu, kāpēc šeit kaut kas atnāk figūra. Atkal viņa var būt, viņa uzvelkās apti, bet šajā es uztaisu to mazo izlādi. Bet ja jūs ļoti izteikti jūtat, ka te ir pa maz, ka te ir ļoti liela enerģija, ko izlādēt, atgādinu atsevišķi ierobežojumu noņemšanas algoritmu izlādi uz atsevišķas lapas. Un atkal šajā visā nopaļojam tādā lēnā klātbūtnē. Lai kur es ietu, es zinu, ka es tikšu vadīta uz vietu, kas man visvairāk ir piemērota. Es eju paļāvībā, uzticoties visumam, uzticoties vadībai, kas ir augstāka par mani un kas ir saskaņā ar manu dvēseles uzdevumu. Es nemāku to ar vārdiem noraksturot, kas tas ir, bet es to jutīšu. Un caur šādu mazu meditatīvu praksi, nopaļojot, mēs sevī radām šo pieņemšanas, harmonijas, atzīšanas pieredzi. Un atkal viss ar visu saistīts. Tajā brīdī, ja parādās kādi šādi te vēderiņi, es viņus izvelku ārā.
Viņi var iet cauri figūrām, lai iet, jo es zinu, ka viss ar visu tāpat ir saistīts. Nekas nekam nevar traucēt. Nākamā figūra, kurai tēma, kurai veltu. Ja? Tā būs materiālā labklājība. Tomēr mēs esam šeit skaistas dvēseles uz zemes, kura ir materiāla, kura ir izteikta materialitātē. Un viss, kas mums var noderēt mūsu ceļā ejot, tie visi būs arī tā skaitā materiāla resursi. Tās būs telpas, tas būs finanses, vai darbinieku nolīgšanai, telpu īrei, vai tie būs sakari, tās būs, jebkuras iespējas, kas ir materiālā šajā te labklājībā, ko vien jūs varat ietvērt, iekārtas, kādam tās būs, transports, ja? Jebkas patreiz par materiālo labklājību, kas vien jums nāk prātā, un tad varbūt, kas šeit pirms durvīm, lai ietu tālāk un tā ar pilnu krūti, ar pilnu pārliecību dotos un atvērtu tajā, ko mēs ieliekam iekšā, ir, gribas šeit kaut kur, un atkal sajūta to apjomu. Ja ir sajūta, ka lapai ir pa maz vietas, paliekat lapu apakšā. Atceraties, lapai nav robežas. Un es sajūtu, ka naudas par materiālo labklājību, kāpēc aplis, es nejūtu viņu kā aplis, viņu jūtu tomēr tāda saraustītāka, mazāka, tāda saspringta. Ja nu man nepietiks līdzekļi tajā, ko es esmu iecerējusi. Ja nu būs zaudējums, ja nu es kaut kur, nezinu, aizņemšos, uzsākšu kādu lietu, un tas neaizies. Un es zaudēšu, nezinu ko. Un šitie te ir to, ko es zaudēšu? Es nezinu, ko es zaudēšu, bet bailes ir no zaudējuma, no materiāla zaudējuma. Un tad ir jautājums, vai tās ir bailes no nabadzības? Iespējams. Un šeit atkal jūtat, te var pieslēgties klāt kaut kas ir bijis varbūt zimtā, varbūt kaut kur zināms, varbūt redzēts, ja? Cik tas ir briesmīgi. Mēs varam nebūt paši piedzīvojuši, bet tās sajūtas, ko mēs esam redzējuši, dzirdējuši, lasījuši, mēs viņas esam kādā brīdī iespējams pārņēmuši kā savējās. Neatšķirot, paga, tas nav par mani, bet mūsos šī te šaubu ēna ir klātesoša, trauksme, bailes, uzsāk kaut ko. Nē, neuzsākšu. Tas ir bailīgi. Te var zaudēt. Un ko daram? Izglābi. Un atkal šo te mēs smuki ar tādu, es atļauju sev baidīties un atzīstu, ka manī bailes ir klātesošas. Es viņas pieņemu un caur nopaļošanu harmonizēju, mierīgi, lūstoši. Un atzīstu, ka, ja tas būs saskaņa ar manu dvēseles ceļu, viss, kas man būs nepieciešams, man tiks dots un piegādāts un nodrošināts, un man būs viss vajadzīgais, lai es ietu savu ceļu. Man tiks dots tieši tajā apjomā, kādā man tas ir nepieciešams šim uzdevumam, šim ceļam, šim laikam. Man netiks dots vairāk, kā man ir vajadzīgs. Un man ir labi ar to, kas man ir. Un es spēju izmantot vislabākā veidā to, kas man tiek dots. Pārvaldīšanā, radīšanā,
un atkal, un pasajust, kas notiek ķermenī, kas notiek enerģijas apjomā savā. Jā. Un nākamais, protams, mēs šo te visu nevaram paveikt, ja? Mēs varētu lidināties, ja, caur durvīm iekšā, ārā, visur kur, ja mums nebūtu šis brīnišķīgais ķermenis, ar ko mēs varam. 2 rokas, ar ko apķert mūsu mīļos, samīļot, noglaudīt, pieglausties. 2 kājas, ar ko iet, pārvietoties. Ķermenis, kurā procesi notiek fantastiskā veidā, mums pat klāt nesot. Ja? Un tik brīnišķīgi šo te. Un tad varbūt arī, ja mēs esam kaut kas mūsu nodoms kāds ir, un tad mūsos varbūt šaubas vai bažas par to, ka ārprāts tas būs tik liela tā iecere, milzīga, grandioza, man nebūs spēka, man nebūs laika atpūtai, man nebūs laika ēst normāli. Es atkal iekritīšu emocionālā ēšanā, kad ātri kaut kas jāpaspēj, kad man nav spēka, un es zinu savus paradumus, kad es stresā ēdu daudz. Ja? Visas šīs te bažas arī pie ķermeņa būs tas, kas saucas, man nav disciplīnas. Es zinu, ka stresā, kaut ko jaunu uzsākot, kaut kā jaunā ieejot, ja? Kurā slinkums, piemēram, vai gan jau pēc tam kaut kad. Ja? Tās ir tās pārliecības vai domas. Es ar vārdu doma apzīmēšu to, kas ir pārliecības, priekšstati un vispārējais. Turpmāk es izmantošu vārdu tikai domas, ja? Kurā šīs te atkal interesanti, ka jau te pie paša sliekšņa šī te figūra ar ķermeni saistītā un tāda saraustīta, asi nepatīkama sajūta, kurā es atzīstu visus šos te. Es atzīstu savu slinkumu un izmetu ārā. Ja, un savu nopaļošanu šeit mēs varam teikt, ja, jā, es atzīstu savu prokrastinēšanu, es atzīstu savu emocionālu ēšanu, un es viņu pieņemu. Ļauju būt un atļauju būt, jo viņa man rāda uz kaut ko krietni būtiskāku, kam jāpievērš uzmanību. Un caur to tas nenozīmē, ka es turpinu slinkot. Nē. Caur šādu nopaļošanu es atbrīvoju vietu enerģijai, darbībai, asam prātam, skaidrām domām, atšķiršanas spējai, liederīgi izmantot laiku, kur iet, kur meklēt, ko darīt. Caur šo nopaļošanu es dodu sev laiku atpūtai un darbam. Harmonizējot vislabākā veidā. Ķermenis, kas ir mans palīgs, ejot jaunajā. Jaunais, kas, protams, saskaņā ar manu dvēseles plānu. Jā. Jo šī harmonija, šī figūra ietver, tā ir telpa, ja, veselībai, rūpēm par ķermeni, veselīgs ēdiens. Ēdiens, kas der tieši tev. Laiks atpūtai, laiks darbam, fiziskās aktivitātes. Tas viss būs šajās te rūpēs par ķermeni, harmonijā. Nu, lūk, šīs te ir 5 šīs te galīgās svarīgās jomas, kuras pirms šī te sliekšņa mēs harmonizējam. Un ko mēs tālāk darām?
Un katru no šīm tēmām, no katras no viņām es paņemu līniju, un eju uz durvīm, un cauri šīm durvīm ar neirografisku līniju es velku līniju ar paplašinājumu augšā. Un šī te līnija pirmā tas ir kā plūsma, kurā es saku, es esmu harmonijā ar sevi. Šī ir līnija. Es esmu harmonijā ar sevi. Es pieņemu sevi. Ja? Mēs izējām no šī, kas bija. Tagad interesanti, jo, manuprāt, es sāku ar šo. Labi. Viss ir viens. Jebkurā gadījumā. No šī te viss ir kā viens. Tad nākamo ir, kurā es šo, kas bija citu pieņemšanu. Es paņemu līniju un velku cauri šim te durvju siluetam. Es citus pieņemu. Un man ir viegli ar citiem. Es esmu harmonijā ar saviem tuvajiem, mīļajiem, ar draugiem, pateicībā. Un cilvēkiem, ar kuriem es miedarbojos. Ar cilvēkiem, kas nāk manā ceļā, un ar cilvēkiem, ar kuriem es sastopos savā ceļā. Trešais ir tātad, ko mēs zīmējam, savu dvēseles ceļu. Tas, kas ir dvēseles ceļš, bija šīs priekš manis. Eju tagad caur sevis pieņemšanas figūru un sajaucot figūras, arī to es pieņemu. Es pieņemu un es velku savu harmonijā ar savas dvēseles ceļu. Šis lauks, ko es aktivizēju, ir vislielākā harmonijā ar manas dvēseles ceļu. Realizācija. Un te ir uzmanīgi teiciens sevis realizēšana. Tas nebūs par profesiju. Kādā brīdī es jūs aicināšu citreiz apcerēt šo, ko nozīmē sevis realizācija. Tas nav par profesiju. Bet tas būs cits stāsts. Patreiz mēs līnijas neko neapaļojam. Ja? Ceturtais, kas mums bija, materiālā pasaule. Materiālā pasaule. Materiālā joma, kurā mēs ar līniju, jebkur mēs paņemam, vienkārši uztveram līniju un laižam cauri. Es nezinu kā, bet šajā ceļā tiks nodrošināti visi nepieciešamie materiālie resursi, lai es ietu šajā ceļā, lai es īstenotu šo savu nodomu. Un mēs laižam līniju cauri. Ar vieglumu, ar plūsmu. Un piektais ir ķermenis. Ķermenis, ar tādu lielu pateicību šim ķermenim, ar klātbūtnes sajūtu katrā savā šūniņā. Ja? Kur mēs atveram telpu, ar līnijas palīdzību mēs atveram telpu ķermenim, atver telpu veselībai, rūpēm par sevi, laikam, kad šīs rūpes izpaust, fiziskām aktivitātēm. Ja? Tas viss ir tādā plūsmā. Bet ir vēl cita lieta, kas ir ārkārtīgi svarīgā, un tā ir
mēs atrodam šajā plaknē apakšējā no jebkuras vietas. Mēs droši velkam līniju, kas ir kā potenciāls. Viņš nav nosaukts vārdā, viņš ir potenciāli stāvoklī, nenosaukts, nezināms, bet kas nav pateikts, bet kas ir saskaņā ar visuma nodomu, manam impulsam, kas ir radies, šo te iet aiz tām durvīm. Kaut kas, kam es sekoju, es nezinu, kas tas ir, bet tas bija sajūta, kuru es nevaru nedarīt. Ja? Tas jaunais. Un es ar šo līniju atveru potenciālu visuma nodoma plūsmai. Un 7. ir līnija, kura arī viņa nav atzīmēta kā ar figūrām, ja? Bet šis ir kaut kas, kas priekš jums katras ir kaut kas ļoti personīgais. Tas, kas aiz katras no jums, aiz durvīm stāv šis, vai tas bija tā jaunā uzsākšana, tā konkrētā tēma, ja? Kuru jūs, ja? Kaut kas ļoti personisks, ļoti konkrēts un ļoti specifisks, tikai jums raksturīgais. Un šeit atkal atrodu vietu, no kurienes es viņu gribu ievilkt un kādā veidā es varu vilkt pa esošām līnijām, es varu vilkt jaunu. Ja? Un es viņai atkal pāri, es viņai ļauju būt. Ja, es viņu pārvelku vēlreiz pāri. Ja? Tad mēs radījām šo te durvis no 7 plūsmām. Un šajā brīdī mēs varam teikt, durvis atveras, un mēs velkam šādas te līnijas, simbolizējot durvis ir atvērtas. Es eju tajā iekšā. Caur šādu harmonizāciju, caur šādu atļaušanu, kurā ir drosme, kurā ir izlēmība, kurā ir noteiktība, kurā ir uzticēšanās, kurā ir paļāvība, kurā ir miers, kurā ir viss tas, kas sekmēs manam ceļam, kur es šeit pie durvīm, pie sliekšņa, es noliku visu, kas mani satrauc. Es noliku visu, kas mani radīja bažas, savas bailes, šaubas, nepārliecinātību, neticību. Es nolieku šeit, pie sliekšņa. Es atstāju to šeit, un es paņemu to spēcīgo, to īsto, to sajūtu, kas radās caur nopaļošanu. Un ar tīru nodomu mēs ejam iekšā. Durvis ir atvērtas. Mēs varam šo te līniju pavilkt arī uz āru, arī šo kā paplašinājumu. Un tagad mēs varam un tagad mēs droši ieneirografējam ar līniju, kuru pārvelkot viegli, neirografiska, vibrējoša. Neirografiska līnija, kas visu padara dzīvi. Un ar šo sajūtu es atļauju sev. Durvis ir plaši vaļā. Nāc, spēr šo soli. Viss ir iespējams. Lai kas būtu, viss ir iespējams. Un šeit mēs arī varam nopaļot, ja, kur prasās nopaļot, bet pats galvenais, protams, bija nopaļot visu, kur bija izlāde. Šeit mēs jau ar šo te līniju mēs paķeram kādus
Un nevis tas, kas stūrīšas, bet te, ko mēs paķeram, šīs līnijas ir nopaļojot, līnijas apmainās ar enerģiju un informāciju, kas katrai no viņām piemīt. Ja? Tāpēc, tad, kad jūs zīmējat, ja ir kaut kas, ja, tajā brīdī, ja līnijas ir tikai kā paralēlas viena, jā, viņas ir neirografiskas, ja, viņas ir skaisti neirografiskas, bet viņas savā starpā nesaskaras, tad es jūs aicinu pa šīm līnijām papildināt vēl kādas līnijas, kuras iejaužas iekšā, bet līnijas savā starpā savienojas. Jo katra no līnijām, katra līnija tā ir plūsma, energoinformatīva plūsma. Viņai katrai no viņām, jā, viņas ir spēcīgas, jā, viņas ir jaudīgas, bet viņām nav nozīmes, ja viņas neapmainas savā starpā ar šo te informāciju. Un pateicoties šai informācijas apmaiņai, notiek tas, ko kvantu fizikā sauc plūsma, viļņi kļūst par daļiņām un rodas materializācijas process. Rodas īstenošanās materiālajā plānā, kurā mēs patreiz esam uz vietas. Un tāpēc šī te nopaļošana, jā, jūs varat arī spēlēties ar marķieru biezumu, jā. Kādam tas būs plānākas līnijas, ja, šaurākas līnijas, bet lai būtu sajūta, ka viss ar visu ir saistīts. Un tagad atcerieties, ja, katra no līnijām, katra no plūsmām saturēja konkrētu tēmu, konkrētu vēstījumu. Un šajā brīdī viņas savienojoties, viena otru papildina. Tajā laikā, tajā brīdī, kas ir nepieciešams tieši jūsu nodoma, kas ir saskaņā ar visuma nodomu realizāciju. Ja. Un šis te paplašinājums, patreiz mēs ejam tajā augšā, patreiz mēs ejam uz augšu. Ja. Patreiz mēs šo te sāmiņu neaiztiekam, ja. Patreiz, un ja ir sajūta, ka vēl paprasās kādas līnijas, droši to jūs varat darīt. Tiklīdz jums parādās jautājums, vai šādi drīkst, šitā es varu, tad zinat, atbilde ir viena. Jā, tu tā drīkst darīt. Seko savām ķermeņa impulsām. Marķieris patreiz brīvi ir. Seko ķermeņa impulsām, un mēs tikai vērojam. Tikai vērojam, kas notiek uz papīra. Un viegla nopaļošana, kur viss ar visu saistīts. Protams, līniju daudzums nosaka, gribētu teikt, darba kvalitāte, bet tomēr baltie laukumi ir potenciāls, kuru ar līnijas palīdzību aizskarot. Šis potenciāls, šī ir tā, kurā mēs ļaujam vilnim, elektromagnētiskais vilnis, kas satur informāciju. Mēs ļaujam viņam izpausties. Un pateicoties savienošanās efektam, nāks realizācija. Un šitas ir tas labais gadījums, kad es nezinu, kādi notikumi, kādi cilvēki, kādas situācijas, kādi resursi ir nepieciešami, lai es īstenotu šo te nodomu. Un tad, kad sajūta ir svarīgi atkal tādu spēka sajūtu sajust.
Ja? Tāda plūsma, kas ir radījusi enerģijas sajūtu. Un, protams, nākamais solis ir šī te sānu daļa, kurā mēs no šīs enerģijas, kas ir palaista, šī te plūsma, kurā esam, mēs ejam uz āru, tajā, ko mēs saucam, sociālais plāns, sociālais aspekts. Un paņemam esošās līnijas un laižam uz āru. Laižam sevi, ļaujot sevi paplašināties, ļaujot sev kļūt redzamam. Ja? Viena vai otra līnija ļaujam plūsmā. Šajā brīdī var arī pilnīgi konkrēti ar kādu nodomu, ja, tā arī ļaut sev izpausties fiziskajā plānā. Tas, ko mēs runājam par ķermeni. Sev izpausties materiālajā plānā. Ar tiem resursiem, kas tiks doti, kas tiek doti, kas jau ir, mēs novērtējam arī tie, kas jau ir. Ja, mēs viņus atļaujam sev izmantot. Nevis pietāpam, ja nu noderēs, ja nu nāks slikti laiki, ja nu kas, nē, tagad, jo tad, kad nāks citi laiki, mēs izmantosim citus resursus, jo vienmēr ir kāds, kas par mums gādā. Un varētu teikt, kurš te par mani gādās, pašam par sevi jāgādā. Jā, bet visums gādāt caur cilvēkiem, lai mēs gādātu viens par otru. Un tāpēc mums tiek doti resursi, mums tiek doti iespējas, lai mēs to darītu. Ja? Katrā tas būs. Ja? Varbūt kādā mēs ejam cauri no līnijas, kurā mēs miedarboties ar cilvēkiem, veidot komandu, veidot sabiedrotos, satikt savējos. Un katrā mēs ejam uz āru ar nodomu. Paplašinājums. Un atkal atceraties par to, ka līnijas satiekās, līnijas miedarbojas. Man negribas teikt vārdu krustojās, lai mēs redzam, ka viņas krustojās. Bet tāpat laikā, ja mēs ieliekam nopaļošanas principu, viņas uzreiz sadarbojas. Bez nopaļošanas viņas krustojas. Viņiem ir pretrunas, viņiem ir aizspriedumi savā starpā. Cilvēkiem, es domāju, ir neusticēšanās, bet ieliekot nopaļošanas principu, pretrunas tiek atrisinātas, vienošanās tiek panāktas viegli. Man patīk pārta atslēgvārds viegli, jo jūtat, cik viegli tagad marķieris slīd pa lapu. Pilnīgi viegli. Jums var būt sajūta, ka kaut kur uzprasās kāda figūra kā aplis. Ja ir tāda aplis kā harmoniskākā figūra, ja ir tāda sajūta, ka ļoti viņa prasās, noteikti ievelkat to. Atceraties, vai es to varu darīt? Jā, tu to vari darīt. Ja? Un tādā meditācijā tāpatās jūs jebkurā brīdī varēsiet vienmēr atgriezties pie
līnijas, kuras papildināt, arī pat tad, ja zīmējums būs pabeigts. Un šajā brīdī es gribu pāriet pie krāsošanas. Un kā es teicu, es izmantošu 7 krāsas. Šajā brīdī es arī apzīmēju varavīksnes krāsas. Kādu nozīmi katrs no jums tam piedosiet, es atstāju jūsu ziņā. Ja? Jebkās, kādu jūs viņam piedosiet, ir nozīme būt. Un sākšu es ar sarkano. Un te nebūs par to, ka es tagad atradīšu, kuram no aplim no viņas sākt. Mēģināt sajust, bet arī mēģināšu sajust tādā ziņā, ka es uzreiz kādai no līnijām, protams, tagad man būs grūti atrast, kura līnija, kuru par ko būs, un tam nav nozīmes, jo jebkurā gadījumā viss ir viens. Es radu tādu plūsmas sajūtu, plūsmas efektu, kurā es šo te plūsmu pastiprinu ar līniju. Patreiz es, jā, un iespējams būs kāda sajūta, ka tā sāku ar vienu līniju, bet pēkšņi uzprasās, kā šī gadījumā uzprasās vēl viena līnija, kas lūdz šo krāsu, un es viņai to sniedzu, es viņai to dodu. Ja? Mēs iezīmējam kā plūsmās var būt, kādu nozīmi krāsai piedot. Jā, protams, mēs varam dot arī par čakrām, ja? Bet es saku, tas būs, es patreiz tam negribu akcentēt, jo katrs šīm te krāsām var iedot ļoti, ļoti personīgu nozīmi, ja? Kādam tā būs drosmes krāsa, kādam tā būs tāda apņēmības, stabilitātes, materialitātes krāsa. Katram savu. Es ļauju šeit brīvi, absolūti brīvi dodat nozīmes. Pats svarīgākais, vērojiet, ko tā krāsa dara ar jums šajā brīdī. Būs kāda krāsa, kura, piemēram, es sarkano ļoti reti izmantoju nervgrafikā. Un tagad viņu velkot, man ir sajūta, ka es nevaru apstāties. Man ir grūti apstāties. Bet reiz es nezinu par ko. Bet, lai gan pasaku nezinu par ko, un es skaidri uzreiz sapratu atbildi. Tāpēc, ka es sajūtu drosmi patreiz iet tajā ceļā, kas man ir, ko es esmu izvēlējusies. Ļoti lielu drosmi. Un es caur šo saku sev milzīgu jā, es eju. Citu krāsu es paņemu gaiši zilu krāsu. Un atkal mēģinu sajust, no kurienes. Kura būs tā līnija, kura patreiz aiziet plūsmā. Krāsām ir ļoti, ļoti liela nozīme neirografikā. Ja melnbaltais zīmējums ir kā struktūra, kā schēma, tad ar krāsas palīdzību mēs iedodam enerģiju. Ārkārtīgi lielu šī te enerģija, kas, enerģijas vektoru, tā gribētu teikt. Gan vektoru, gan piepildījumu. Tāda ļoti liela nozīme, jēga parādās līnijai, ko es iepriekš teicu, kas satur informāciju un enerģiju. Un ar krāsu mēs šo enerģiju, to enerģijas plūsmu atdzīvinām.
padaram dzīvu, ļaujot sev to piedzīvot. Tas ir tas, ko mēs saucam par piepildījumu, par emocionālu piepildījumu, tajā ir kaut kas vairāk. Krāsā ir milzīga nozīme aerografikā. Tāpēc ļoti aicinu neatstāt zīmējumus tikai melnbaltus un lai pēc tam es izkrāsošu. Ļaujiet krāsas pārklāsties, krāsas saplūdīs. Zeltenais. Jā, zeltenais. Zeltenā plūsma. Jā. Pieliekam krāsu plūsmā. Un arī patreiz es viņu vairāk kā atzīmēju, ja, kurā un sajust, kur varbūt tās vēl uz sāna kāda krāsa grib plūst. Ja. Es viņu atzīmēju. Protams, atgriežoties pēc tam savā laikā, ja nepietrūks tagad laiks, vienmēr tas ir papildināms. Ja, bet patreiz vienkārši atzīmēju. Lai kā man gribētos būt ar jums kopā, bet laiks ir tik un ļoti cienot arī jūsu laiku. Sajust šo te katras krāsas klātesamību. Zaļais. Un kā katra krāsa ienes citu sajūtu, pilnīgi citu enerģiju. Tas tik jūtams ir. Pilnīgi tagad zaļo paņemu un tāds svaigums, tāda jauda uzreiz ienāca. Pilnīgi smaidīt gribās. Tik laba. Oranžs un tumši zilā. Un atkal pilnīgi cita enerģija uzreiz sajūtas tumši zilo. Ļaujiet plūsmai būt, vienkārši būt.
un violetā krāsa. Un vērojiet katras krāsas arī, cik daudz gribas pakadēties pie katras no krāsām. Un atcerieties arī krāsas, ja? Tad, kad mēs līnijas krustojās, tad gaišākā krāsa pieiet klāt pie tumšākās krāsas, un arī tā var radīt skaistus šos krāsu pārejas un plūsmas efektu. Ja? Noteikti es jūs aicināšu pēc tam savā tempā, savā laikā papildināt savu zīmējumu, ja? Šajā brīdī apskatieties zīmējumā, kur ir tā sajūta, kur gribētos ievilkt apli, kur kādas līnijas varbūt tās, šeit savā zīmējumā skatoties, es redzu, ka te ir, jā, līnija, līnijas loks, kuru gribu papildināt, novedot līdz apļa figūrai. Šādas figūras var būt viena, un tā var būt vairākas. Arī šo apli mēs neirografējam. Ja? Neirografiska līnija pāri apļa kontūrai, un šķērsojot līnijas, mēs integrējam visu vienā, viss ar visu saistīts. Par ko ir šie apļi? Šie apļi ir kā stiprinājums, apliecinājums mūsu ceļā, kā tādi labo vārdu. Tādi labie vārdi, ar kuriem mēs tiekam pavadīti ceļā. Šajā ceļā kā tādi, kā parasti, kad cilvēki, kad dodas kādā ceļā, tad viņi tiek pavadīti ar labajiem, ar svētības vārdiem. Arī tā varam teikt. Tev viss izdosies. Tu esi sargāta, tu esi mīlēta. Viss tavā ceļā būs labi. Lai kur tu doties, lai ar ko tu sastaptos, tev būs viss, kas nepieciešams, lai šo ceļu ietu, lai šo nodomu īstenotu. Tāpat tās var nākt arī kādas domas vai pilnīgi skaidra saprašana, par ko tas aplis ir, kurš parādās. Tagad, piemēram, es ieraugu šeit vēl viens tāds kā loks. Es viņu redzu, bet iespējams es vēl pakrāsošu, un es viņu atzīmēju, ka es viņu redzu to loku. Ja, bet patreiz liekas, ojojoj, tik liels. Kā var būt kaut kas tik liels? Paga, es vēl neesmu gatava kaut kam tik lielam. Tāpēc es viņu redzu, es viņu atzīstu, bet es ieraugu šeit kaut ko tādu mazāku. Un es saku, es pagaidām šito maziņo. Ja. Un atkal, par ko tas varētu būt, vēl nezinu. Bet man patīk to, kas parādās. Ja. Bet svarīgākais, ka mēs visu nopadojam.
savā tempā, savā laikā. Ja, atgādinu, ka apli var būt tieši apli. Ja ir izteikta sajūta, gribu kvadrātu, lūdzu. Ja ir izteikta sajūta, gribu trīsstūri, lūdzu. Bet šajā gan es neieteiktu kādu citu, kas būtu ne aplis, kvadrāts vai trīsstūris. Ja? Pagaidām tāds. Un lai arī mēs savu zīmējumu, mēs esam, te ir pilns, te ir tiešām ir aicinātas, te ir lauka līnijās bāzēts, balstīts šis zīmējums, šis ceļš, mēs tomēr atrodam kādas līnijas no lapas malas un izvelkam kā šo te 1, 2, 3, ne vairāk kā 3 līnijas, ko arī mēs saucam lauka līnija, kura ir klātesoša. Ar šo līniju pāri visam zīmējumam es pasaku, ir kaut kas augstāks, kas mani vada, un es tam uzticos. Un atkal vērot, kas notiek ar jums šajā procesā. Tāpat laikā, bet reiz sajūtu, bet jūs skatāties, kā jums ir. Es ļoti sajūtu vēlmi uzsvērt durvis, uzsvērt durvju klātbūtni. Man ļoti radās vēlme pastiprināt šo sajūtu. Durvis ir atvērtas. Durvis ir vaļā. Un tagad to sakot, ir tā sajūta, kas arī ienāca vārdi prātā, ko nevar jums nepateikt. Tā sajūta, atverot šīs durvis, tu esi gaidīta. Nāc iekšā. Un skaisti, tāds saviņojums, ļoti saviņojums. Tāds, ja, kas būs šim zīmējumam? Es pieņemu, es ticu, un es pieņemu, ka arī jums vēl nav pabeigšanas sajūta, jo tad, ka es gribēšu arī vēl noteikti ar krāsām pastrādāt. Bet tad, kad būs šī te, kad pabeigts sajūta, bet arī gan zīmēšanas procesā, gan arī, kad pabeigts, es aicinātu pievērst uzmanību tam, ka tad, kad zīmējat šīs te tēmas apakšā, kuras no tēmām saskaras vai pārklājas. Un tādu pašrefleksijā apdomāt, ar ko tas varētu būt saistīts. Jo tad, kad es zīmēju šo apli, šīs bija par citiem, šī te harmonija ar citiem, un šīs bija par manu ceļu, man tā sajūta bija, ka mans ceļš ir saistīts ar citiem. Un tas ir priekš manis patreiz ir tas svarīgākais, kā atziņa. Iespējams, ja, un nezinu, kāpēc pat ķermenisko šeit, kas bija tuvāk šim slieksnim, un te par katru ir iespēja apdomāt, kas priekš jums bija nozīmīgs vai kādas atklāsmes, kādas idejas par to nāca prātā. Lūk, un šajā brīdī es gribu pavērsties pret jums. Tāda mūsu šodienas tikšanās, tāda mūsu šodienas kopīgā zīmēšana. Un es zinu, ka jūs esat
jau vairākas dienas šajā nedēļā zīmējuši. Un šī ir viena no daudziem zīmēšanām. Bet iespējams, ka šīs būs vēl kāds maziņš punktiņš, kas jūs iedrošinās, palīdzēs tādā viengabalainībā kļūt ar sevi, tādā harmonijā, pieņemšanā un ar sevi, ar citiem, ar pasauli. Un lai ietu, lai darītu, lai būtu tas zieds, kurš šādā veidā ir sevi un piesaista, aicina notikumus, situācijas, cilvēkus, resursus, visu, kas ir nepieciešams, lai dalītos. Lai cilvēkiem būtu labi, lai miers būtu virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Ja? Respektīvi, lai viss ir skaisti. Sevi iekšā, mierā, paļāvībā, uzticēšanās un drosmē. Mīļš, paldies jums par klātbūtni. Mīļš, paldies jums par kopā būšanu. Un uz drīzu satikšanos. Uz drīzu satikšanos meistarklasēs, nodarbībās, kursos, plenēros. Ir paredzēts dažādas tēmas, dažādi interesanti. Mīļš, paldies jums. Un dalieties ar cilvēkiem, aicināt, kuri vēl nezīmē, lai nāk un zīmē. Jā, jo mēs esam šeit, lai dalītos. Vislabākā izdošanās jums visiem. Paldies. Uz drīzu tikšanos. Paldies. Jā, paldies, mīļš, paldies jums, jā.